Sveiks, Sveiks, sveiks! kas noticis? Nezinu, man bija izsākums ar šejienu, tu nekur uguni neredzi gadījumā? Nu, es uz zimta augšā redzu, dzu. Tur kaut kas liesmo. Tiešām? Tas ir kurā pusē? Tas ir jā. Kreisajā, jā? Tur augšā stūra izskatētās. Zinu, uzkāpiet, paskatieties. Okei. Es tā ceru, ka tur bija ne jau tik traki kā vakardien. Vakar bija galīgi traki. Labi, mēģināšu. Vakar arī bija. Nu jā, vakar arī bija, bet es to uguni neredzēju. Pai bišku maliņā. Labi, labi. Nu, kas man viss rekordojās? Nu jā, blēj. Jā, jumta, uz otra jumta. Pagai, tu taču saki, uz otra jumta nevar būt. Uz otra, jā. Nu, nihuja neredzu, es vēlreiz rekordingu ieslēdzu. Kaut kas, blēd, dedzina tur visu laiku. Nu nav. Tieši tas pats, kas vakardien. Tā jau es sen būtu aizdedzies. Viss piefiksēts. Nē. Ugudzēsēj! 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 Deķi brauc! Mēdeķi! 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 Es tūlīt redzēsim, cik būs puls. Mēdeķi! Redzat personu.
Tāda devās augšā dzēst uguni. Nokrita lejā. Tur baigais uguns atkal augšā. Viņš paskatīja klajā! No, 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 no! Necīt, viss rekordojās. Tāpēc, ka kāds atkal spridzina kaut ko. Mediķīt, jūs arī to uguni ir. Viņam viņš man nāca priekšā nokāt. Paslīdēju. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 15 stāvi, man liekas. Man nāca apbūtē. Paslīdēju. Izstāstās vienkārši izšķēdīts. Сука. То охуел? Kas notika? Ai, paslītai kāju un nokritu. Tā kā? Tu esi kārtā? Nu nezinu, pagaidām jā. Skurieni? Ē, pats auto! Nopizdīja man mašīnu. O tā ir, ka tu neaizslēdz savu mašīnu, tur vēl joprojām deg. Tām, tu arī redzi uguni. Nē, es atkal neredzu. Tieši tas pats prikols. Kā neredzi, tādas liesmas. Man liekas, tu viss cilvēks mājās nezinu. Atkal tas pats joks. Vakardien jau tas pats joks bija. Man pat tagad video ierakstās. Kāds joks? Es arī uguni neredzēju. Tu vari apstīties video, ko es vakar uzfilmēju. Bet es to uguni neredzu. Kas pie velna? Tā nav pareizā vieta. Tā nav pareizā vieta. Vekosmīgi guguņi. Ak, dievs, šitie mērkaķi, bļet. Izdomā kaut kur aizdedzināt. Tā es nīkuļa nera. Kurš no gudrniekiem traka laidzināja? Tagad video ir. Tā ir kurs no gudrniekiem. Tā nav pareizā vieta, ja jau es neredzu.
Tas pats joks. Un pat video iet. Man liekas, tas bija krītiņš, kas aizsūnāja. Don't like.